Ding, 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 ding. Un sveiks skatītāji! Mēs atkal esam savākušies burgerotavā lielais Kristaps uz Matijas ielas. Lai kārtu reiz noskaidot, kurš no mums ir lielākais asprāts. Viens ir skaidrs. Būs mērci! Jau trešā epizode. Un šokad mums ir savākušies super īpaši viesi. Labajā stūrī! Rihards Rauds, jeb Prusaks, jeb Kendam Līders un pa lielam jaunās skolas Kings. Un kreisajā stūrī, manuprāt, iepazīstināšana mēs nepaši. Džirds Rozentāls, jeb Ozols, jeb Rap Spels OG, Latvija Gang Gang represent! Tā, puiši! Ozols labāks repers. Noskaidrosim, kurš pluņās būs gudrais repers. Tā. Kāds jums ir attiecības ar asajām mērcēm? Uz jūsu, tā. Uz jūsu. Ok, ideāli. Tas ir. Jūs pa lielam izstāstīšu mazos mini noteikumus, pirms mēs sākam. Tātad pirmā lieta, brīdī, kad mēs ņemam mērķi, lejam virsū, mēs viņu sakartam. Tad, kad mēs viņu lejam virsū, mēs nekautrējamies, uzpilnam normāli. Trešā lieta, uzmanīgi grofānu, nebāšat pie acīm. Mērķēšana notiks sekojoši. Es uzdošu jautājumus, jūs atbildat pareizi, ja jūs atbildat pareizi, jūs ēdat vistiņu, un tā līdz ir iziet visām 10 mērķiem cauri. Viss skaidrs? Jā. Kāds nevis grib sākt pirmais? Nē. Jūs varat kam strīvēt. Ozi priekšrok, man viņš OG's. OG'em priekšrok. Tātad pirmais jautājums. Šī vakara tematika īpaši grozīsies ar West Coast, East Coast reperiem, bišķīt pa sneakeriem, bišķīt pa mašīnām, bišķīt randoms, tā lai jautri. Tātad pirmais jautājums. Producents PDD 93. Gadā dibināja rekordleiblu ar nosaukumu A. Bad Boy Records, B. Big Boy Records, C. Death Row Records vai D. Def Jam. Nu, viņš nebija tik resnas, lai to trešo viņš var uztaisīt. Bet principā... A. Bad Boy Records, B. Big Boy Records, C. Death Row Records vai D. Def Jam Records. Nē, Russell Simons viņš nav. Šupinēt viņš arī nav. Yes. Pirmais. Ding, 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 ding. Un tev tiek mēģināšanai pirmā mērķa. Let's go. OK, boys and girls. OK. Tagad visi skatāmies. Tā patio! Tu tā... Rība, rība! Zolīd, mērķi. Bet man liekas, šī ir pirmā reize, kad kāds pirmo jautājumu uzreiz atbild. Ja? Jā? Es domāju, jūs neatbildēšu. Jūs jau skrien. Jā, vajag atbildēt. Jūs ir legit, jā? Būs legit, jā. Mauc iekšā. Būs ļoti legit. Tā, OK. Aiziet. The winner takes it all. Vai būs dzīvotājs? Spriedze. Pagaidām vēl esmu, bet man laiks rādīt. OK. Viss Gucci. Ding, ding, pie nākamā. Tātad, Prusak, klausies Weekend? Kādreiz? Šādi tad senāk. OK, vienkārši jautājums. No kurienes nāk mūziķis Weekend? No A. Memphisas, B. New Yorkas, C. LA vai D. Kanādas Toronto? Toronto. Ding, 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 ding! Jūs ieskrējušies. Davai, let's go! Drake Friends. Es atbildēju pirmo jautājumu. Tu vari pateikt tā. Mērķis būs! Yes! Viss to mums jau tur vajadzēja. Tā, kamēr viņš tad pilinās? Cik daudz vajag? Kāpēc, lai nešmaltos? Es nešmaltos, es lieku. Lietas lietas? Otrs snippets par mērķi. Ā, viņa tur no tā vīta, šitā. Opa! Gang! Un šitā jau pirmā, šitā jau var. Nu jā, nu. OK. Es vēl hangrī esmu. Scary boy. Nākamais, kurš atbild pareizi jautājumu, varēs uzpilnēt jebkuru no viņām arī manus vistiņus. Ne pārāk lielā daudzumā, jūs zināt. Jebkuru no viņām? Jebkuru no viņām. Okay. Bet palūkšu neaizdrauktēs, mums ir jāpabiedz epizode arī. Jā, tas ir viņš. Yeah, we know. Nu, zinām, vienkārši es respektēju, kā saka, Došu tev tavējo! Es tagad spēli, došu tev tavējo! Galvenais ir, jūs visi aiztaisiet mūcu, kas saka, we ain't got the sauce, bitches right there. Jā, mums ir sauce, bet pagad, tev mazāk baidīties vajadzētu. Man jāku ienājuši, kad dienu gan ir jāņem. Kā, tad tev jātiek līdz viņiem. OK, reper mēdz izdomāt savu visādus nīknējumus, tur esi steps, tu esi Ozols, viņš Prusaks. Īstajā vārdā čoks Calvin Brodus, kāds viņam ir skatūs vārds? A. Waka Flaka, B. Snoop Dogs, C. Skepta vai D. Lil Pump. Calvin's Brodus. Waka Flaka, Snoop Dogs, Skepta vai Lil Pumps. Es zinu divus, kas toču nav. Tavs jautājums, par ko es te mūdu. Jā. Tu te flekso, nevis reāli, te jau nepalīdzi šitā. Waka Flaka.
Nav pareizi. Big Snoop, Double G, OG Snoop. Jūs ar domāju vākavais. Tu esi izkals, tu esi izkals, pareizi. Jē, jē, jē. Tas bija tas, ko vajadzēja vadīties. Ok, prosak, nākamo neosmin, tad es nezinu. Kurš no šiem reptiem savā dziesmā pateica vārdu Gucci 49 reizes? A. Gucci Man, B. Migos, C. Lil Pump vai D. Soulja Boy? Nu, paga, es esmu prieks, ka Pumpis pateica vairāk. Diezgan liels competitions. Nu, paga, tas nevar būt īstenībā. Pumps pasaka daudz... Pumps tas 100 reizes pasaka Gucci. Paga, bet... Cik reizes viņš pasaka? Ir vispār vai nav Pumps? Ir Gucci Man, Migos, Lil Pump vai Soulja Boy? Nu, un cik reizes? 49. Nu, es teikšu pumps, tas būtu most logical. Ding, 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 ding. Nu, šeit ir Soulja Boy, tu būtu rapojis, viņš runā. Es gribēju teikt Migos, jo tur liekas, šis, ka pumps pasaka Gucci. Viņiem var sači. Viņiem var sači. Nu, Gucci mēnam ar paļubam ir dziesma, kurš saka, Gucci. Paļubam tā, viņš katru dziesmu. Šī man jādod, vai es tevi izvēlos? Wow. Ā, tu uzpilini sev, izvēlēsies man arī. Ā, ok. Nu, es tad izvēlos jau tev. Nu, izvēlēs. Dabomņiem, mēd. Tu biji vētis ieflexojumi, un es jau tu biji pieredzējis. Nu, es viņu pilnāšu pats, jo es tev neuzticos. Nē. Šī Prieka. Nopietni ir... Šī pat man liek uzmanīties nedaudz. Wow. Oh, zin kā, es uzpilnāšu, es nosaukšu tev jautājumu, kamēr tu minēsi, es ēdīšu nost, man saizņems kaut kādu sekundu pārstrādāt šito. Ok. Nu. Tur. Nu, oj. Šī tas ir. Jo. Tas pa daudz ir, jā. Nu, šī tas jau ir. Jā. Jūs redzat. Jā. Es jau tās vadītājs raidījumi. Vēl vien vistiņu un raidījums cancel. Jā, nu. Es nebaidos, bet es tūlīnās baidīšos. Pirms tam es tev nosauku šo jautājumu. Tātad. 2006. gadā Academy Award balvu jeb Oskaru par labāko orģinālu dziesmu daboja A. 3X Mafija, B. Big L, C. 50 Cent vai D. Chingy. Nu, vai ne 2, vai ne 4, tikai jāizdomā. 3X Mafija, 3X Mafija, Big L, 50 Cent vai Chingy's. Nu, mās, ka vien pirmais vien cērtais. Chingy's. Es skatījos nesam par Chingy to raidījumu, kad, kur tu esi palicis. Kur tu esi, tā vietas, kā saka. Jā, bet es jau bārīgi arī klāpju, kad 2006. Mās, ka viņš tieši tur rītīgi. Nē, mās, ka es teiktu, tad 3X Mafija. Ding, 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 ding. Ar dziesmu It's hard out here for a pimp. Filmā. Hustle and flow. Es pilnībā piekrītu. Man. Es gāju sorry, es negribēju tā. Es zinu, ka mēs tikai sākām. Es gribēju, lai tu iesildies. Tā. Tā, es otro stepu un tev varu kaut ko piedāvāt, varbūt? Piedāvāt to? Nē, tu otrajā. Nē, pilnībā. Viss Gucci? Īzī, dzīve, īzī. Gan īs aci iebakstī. Nedar tā, tu mums taču tā nevar darīt, tā pats tā dar. Vēl mums tā redz ir vajadzīga, veči. Pirmās divas ļoti garšīgas, tur cits. Ko pat mērķis plēš. Tā, nu labi, mēģinam. Tā, nu baigi. Šitā īzī. Šitā īzī, jā. Jā. Šitā garšīga. Feel you, man. Feel you. Tā var, jā? Jā, let's go. Let's get it. Varbūt es tiešām pat daudz saimās sabības, jā, tā kā. I'm going a little bit harder, man. Šī tā jau go hard. Davai, jūs zaini. Tā, Prusak. Man atšķiet. Tev ir ļoti labs draugs. Viešīts no Broken Heart Society. Iet gan, jā. Kas bija rakstīts viņa pirmās custom jakas? Oh, shit. A. Alone, B. Outsider, C. Runaway. Oh, fuck. Vai D. Behind the Bee. Pretty sure I could run away. Ding. Redzi, viesīt, pazīst. Prūsaks. Beidz vicināties, sēd ārpār. Šitā smērts. Šitā man ir personīgi one of the faves. Jā. Šitā ir bombā smērts. Viņā bestis. Bet neklausiet mani, izmēģiniet paši. Jē, no ko gudrīt pirs, ne? Kā bija? Bija forši, jūs tā lēnām kāpjiet. Kalns būtu lēns tās. Lēnām. Ļoti forši. Tā basko levels kaut kāds. Bet, nu jā. Tā, Ozi. Bet bomba tev patīk, es redzu. Tā man ir vismaz, man ar viņu ļoti dalīts jūtas. Es mīlu viņu un es reāli ienīšu to mērķi. Nu, ar pienu? Pagam, man vajag apturēt šķidrums un taktu seju. Krīvēnā iekāp, krīvēnā. Jē.
Jums arī būs iespēja. Jā. Nešmeties. Krīvens mēs. Tu Krīvens kā varons, man tru. Krīvens bija diezgan bladī. Diezgan bladī, bet mums vēl uz priekšā iespēja. Tā. Krīvens, es redzēju. Be forši. Šādās Krīvens. Krīvens pašam galvenais sargaņ jau bija forši arī. Cik sezonas NBA nospēlē Michaels Jordans? A 10, B 12, C 15 vai D 20? Kādi bija variantāji? Es varu arī galvā minūt. 10, 12, 15 vai 20. Last dance, lai es galvam nenoskatījos. Nu, what it's gonna be? Tos, kas zin, kurā viņš gadā sāk spēlēt. Nu, es gandrīz starp citu to paņēmu, bet... Tas būtu pārāk easy. 10, 12, 15 vai 20. Man liekas, ka pēc sāku, un tad tur traļivaļi, kā tur bija tie pēdējie visi, tad bija pauzi. Vēlreiz var paiepūst? 10, 12, 15 vai 20. Es domāju, starp otru un trešo, kaut kas starp otru un trešo. Ok. Starp variants. Something between. Something between. Tu saki 12 vai 15, jā? Es saku 12 vai 15, jā, man liekas. But what it's gonna be? Jordans skatās. Jordans skatās. Viņš skatīsies šo epizodu, tu nedrīkst viņu pievilkt. Tā, pagaidi, nu viņš ir nebeidzdienas skatītā, bet arī beidzdienas skatītā. Viņš ir tūkstoši mēs... Davai, man liekas, lai ir 15. Ding! Michaels Jordans tiešām nospēlē 15 sezonas. Crazy. Respekt. Tā, tev var tiek ātrāk. So far neizšķirts. Mēs neesam šī idioti. Šī super taistība nekautojies, lai virstu. Šis tīs lāks ir my favorite guys. I don't trust you, boys. Uzmanīgi racīm. Racīm for real uzmanīgi. Man okay. Trīs tātas vienkārši. Esmu atpies. Es atpakaļ ringā. Es ļaušu pāris punktus viņam savākt. Es ļaušu atkal viņam uzpilnāt, bet šoreiz tad bomba būs ārpus. Ārpus un vispār. Okay. Tādu prusak. Gan dāmas, gan īsi, jo Latvijā viņām sāka piekasīties, sāka mēģināt viņus no skolām izstumt ārā. Mm-hmm. Bet ir viena valsts, kurā viņš tiešām gandrīz aizliedz. Tas jau bija aizgājis līdz tiesas sēdēm visam pārējiem. A. Krievija, B. Austrālija, C. Singapūra vai D. Jaunzēlanda? Bļā. Vēlreiz. Krievija, Austrālija, Singapūra vai Jaunzēlanda? Bļā. Es teikšu Singapūra randumā. Es pats ko vēlreiz un bišķi dubultojies. Ding! Oh, yes, shit! Tu esi ticis uz ceturtiem līmīm. Gandrīz viņu aizliedz, tāpēc, ka klasiskā problēma to, ka skolā viņi mētāja un kaut kas trāpīja to bumbu galvu pārāk. Latvijā bija spārts. Kurā valsts ir? Singapūrā. Jā, tur bumbu kādam laikam pa galvu bišķi patrāk trāpīja un kādam tikt mamma tiešām. Tu Latvijā jau tas pats taču bija, ka tā dusmīgā mamma tur pa zilumu. Es sāku svīt, jo bomba ir kāds tojās. Galvenais ir nemīst. Tas, jā. Pareizi. Tā. Nu, es back to you. Oh boy. Dzirdēju, patīk reperiem dzert Henītu. Bet no kurienes ordināli nāk Henīts? Jeb Hennessy dzēriens, publiski runājot. A. Īrija, B. Itālija, C. ASV vai D. Francija? Nu, ja man nevīl man savu tādu. Kaut kādi zināšanas mākas Francijas. Ding! Viņu izgatavoja īru izcelsmes čalis, kurš tobrīd bija Francijā, savu Francijas izcelsmes. Tad, mēs, man liekas, atkal esam tikuši šeit, ja? Jā. Pagājās rezultāts. Čet, tu jau zini? Jūs te ārdās. Nē, nu, labi, šī tik ātri, man liekas, nav neviena spēle vēl gājusi. Reper. Tu viens, ka tā repa tēma tāda. Atdzīv! Tā, Krusek, patīk pa festivāliem braukāt? Es jau zinu, pakaļ. Zinu, ka esi dzirdējis par tādu Fire festivālu. Kurš no reperiem bija iesaistīts bēdīgi slavenajā Fire festivālā, jeb viņa promotēšanā? A. Drake, B. Kanye West, C. Ja Rule vai D. Snoop Dogg? C. Ja Rule. Nabaga Ja Rule. Nē, R.I.P. Ja Rule par to vienkārši. Viņam kādreiz veicies, kur 98. Damn! Nobaļ čālis. Tā, šī, jā. Jā? Yes, pilīni virsū. Tas ir gudri reperi, yeah. Viņi jautājums kas notika skaitīt, ar Fire, no? Ar šo te Fire festiem čokiem? Viņi paņēma pēc iesmu pēc? Man liekas, visu tiesājās vēl. To galveno čok, ne? Un viens no menedžeriem, kas vienam brīdī uzticējās savus kaut kādus pieejas informāciju, viņš bija izdījot no tā visa, kas bija vienkārši parasti ierindas strādnieks, viņš bija bijis parādā kāds 125 pakas bankā. Oh. Jo boss bija uz viņu vārtu. Sasmējās kaut kā. Kruču moral of the story nepromotēja to, ko jūs nezināt. Viņš bija nostrādājis no kaut kādām
24 stundām, man liekas, 78 stundas dienā, nu, mēģinot to visu realizēt. Un beigās vēl izgāja ārā no spēles ar 120 kaut kādām cikušām pakām. Okay. Ar sakot, nu, tā, es viņš tur, nu, reāli tā kā paitoju, lai nu, viss izdotos, lai ķipam mēģināt līdz spēlēju. Tas jūs, tā. Ok. Prieks. Sajūta. Jāsaka iesvīst. Jāliek gudri. Ok. Oži, 50 Cent gan jau esi klausies. Kurš no šiem nav 50 Cent albums? A. Get Rich or Die Trying. B. Massacre. C. Beg for Mercy. Bet D. Chicken and Beer. Pēdējais patsnējums, tu jau zini. Ja būtu Chicken and Jeru, tad varbūt tās, bet tas ir Chicken and Beer, tas domāju, ka es atrastēju. Pareizi! Šajā es gribu redzēt jūs ēdam. Man likās, ka esi tik obvious. Tas iepriekšējais jautājums jau arī bija super easy. No ķībi, jā, man likās, ka esi obvious. Atkarīgs no tā, vai tu sekoji Fire Festivalam vai nē. No jā, mēs bija vienā brīdī tā. Tā pamatīgi, man kaut pat pirms Sigulas man kaut kāds gļuki naktīs, kas nosies, man kaut kāds gļuki sakt, naktīs, un tādā, nē! Jā, kroču festivāla organizātori organizējiet kārtīgi, nu, neiegāšu tepēc. Man jādodās pie šķirās, jā? Šķirās, jē! Šķirā te jūtīs, OG? Baiga lunkanā! Jā, tur šitā bija, man liekas, šitā kafija bija iekšā, jē! Jūs tad vajag trīcīties, es saku, ka jūs tiksiet līdz lielajai zonai. Līdz tajai pirmajā līgā mērķa zona. Mēs vispār divas līnijas par tiem sāku. Jā. Ar šito tā kārtīgi uzliec. Jā, es daudz zalīšu, mēs divas līnijas. Kroču nākamais, kas atminēs. Un es ceru, ka tas nebūs tu, jūs gribu, lai šoreiz ozis kaut ko izvalst. Man atkal kaut ko briesmīgi iesmērēs. Varēs uzsmērēt un mērķīt. Tā. Prusak. Kurš no šiem reperiem nav no ASV dienvidiem, gan no Southside? Es te parādīju Westside. Southside! Izdeš to jautāk! Go next! Let's go back! ASV man paļa bom nošot, ka tā ir kļūt, bet mēs neesam ASV Southside! Kroč! Kurš no šiem reperiem nav no ASV dienvidiem? A. Lil Wayne, B. Lloyd Banks, C. XXXTentacion vai D. Juicy J. You trippy, man? Vēlreiz? Lil Wayne, Lloyd Banks, XXXTentacion vai Juicy J. X. Nē, viņš ir no Floridas. Es tikai zinu, ko viņš repo. Viņš ir šeit Kodak Black un Denzel Curry. Nu, bet daudz var lidot apkārt darīties kaut kas, ne? Lloyd Banks. Lloyd Banks ir otrs otrs. Kas? Jotiens ir atkal. Ost, tik enerģiski, devājumies atpakaļ pie tevis. Kurš no šiem reperiem tiek uzskatīts par tādu kā OG autotūnu ienēsātāju spēlē? A. Lil Wayne, B. T-Pain, C. Kanye West vai D. P. Diddy? Nu, man liekas, ka tas otrais čelīgs. T-Pain! Labi, T-Pain. Klausieties, T-Pain. Tā, mēs esam tikuši jau līdz Blackberry. Šitā vēl chill. Kuri Prusaks? Prusaks ir... Es esmu reku. Piešās. Jā, tu pagājām teorētiskas vadībā vēl. Tā kā... Go, mērķis splēst. Drīz sākās L uz zemes, jā? Jā, drīz sāksies big boy actions. Ja tu negribi vairāk, tad neatbildi no tā. Nē. Tad tā nenotiek. Kamēr kādam vistas galdi ir, tikmēr neviens neceļās. Uz, jo tev arī izvēlās viņš mērķis. Ai, jā! Zai bīsos, pamērcē vēl padipo bīsos. Viš nokratis. Un pirms tu ēdi, a, mēs izvēlēsi vienu, izņemot bombu, ko uzpilnāt mani. Ko tev uzpilnāt? Nu, zinā, es domāju, tev ir raidījumi ietvaros jāreklamēt saviem mērķīt. Ādas mani mērķi. Viņš pats pilnēs, jo man ir baili no tevis pilnēsies. Bet tev no bombu ir bailāk. Vairāk baili, jā. Tur man sevi visu, man nav baili no sevis. No daudz lietām ir, bet no sevis toči ne. Tā. Šā. Es arī uzpilinu iekošu pirms mēs. Stepa ir vienīgā, ko ne? No asējām stepinās ēdzi. Yes, man bail. Man sastāstīja cilvēki, ka man ir čilis faktalizmaši tā vēl. Nu, man jau mani, jā, mani perfect my type. Nu, nāksies tev, ja neesi. Vai jau ožim? Mēs to lai. Jā, tā, es apēdu, mēs sākam. Jūs redzat, we don't fuck around. Šeit ir mērķis splash, tomēr action. Kad uztaka bišķi pa daudz tā mērcīt, tad aiziet
krīvēm problēmas. Bet, nē, viss cieņa. Bet bija smieklīgs, domāju, es arī būs smieklīgs. Tā. Jā, jūs jau vēl neesat krusu parāsēji. Nē, jūs abi vēl neesat. Es tev. Vēl nē. Vēl nē. Tev jau viss. Tev un šeit vajag kaut kādu, jā, kaut kādu to level up, pēc kuru mērķi, bet sejas izaicinājumā tā. Nu, pagaidu nākamā, pagaidu. Pamērīt. Tā. Prūsak, šis būs tāds rīktīgais top secret jautājums, bet nepreču, kā es tādu uzzināju. Bet amazing jautājums. Viens vēl atālāk. Kāda iesauka bija meitenei, kur 98. Gadā nosaka ozolam grills? Tu man kaut kad palīsies stāstīs ar roķiem? Nē, man ne tikai grills nozaga. Es divus gadus piedzīmes biju, huļ, es zinu. Grills visu man nozaga. Man grills no Liepājas jūras totally bez nekā. Grills, man liekas, es kaut ko dzirdējis. Man atslēgs vairs. A tu atrīt to sučku? Nā, viņa pēc nedēļas tusēja plukutī ar visu outfit. For real. Jo! OK. A, variens. Atpakaļ no nopietnas jautājums. A. Odze. B. Dzelme. C. Zemene. Vai D. Milde. Lega. Odze. Tā ir viņas iesauka? Jā. Otrā paļubom. Dzelme? Jā. Nepareizi. Nē, nu bļēj. Bija odze. Odze atdod, dosim grills. Jau bija spēlēties. 20-20 atdod. Jē, tas bija Giuseppe, kas tev zīmē nedēļa pirms viss kaut kāds jūtas lietas. Dzelme? Dzelme bija nepareizi. Dzelme. Oži, es tā pēc taviem klipiem un viss pārējais novērās to, ka tev riktīgi patīk DeLorean auto. Tās mašīnas atpakaļ nākotnē, tās lielajām dirbīm. Pēc viņu... Pēc viņu ražotāju ieteikuma, ar ko vislabāk ir tīrīt DeLorean auto virspūvi? A. Benzīnu, B. Acetonu, C. Avotu ūdeni vai D. Bišu vasku. Interesanti, jo viņš ir alumīnijas vai ņiržvieku kaut kāds, kas tāds kādās. Nē, mums bija... Un tu noteikti labāk zinās. Ņiržvieku vai alumīnijas tur bija. Bet vēlreiz pasakās versijas. Benzīns, acetons, avotu ūdenis vai bišu vasks? Viss ir... Nu, es domāju, ka saprotam, ka avotu ūdeni. Teiks avotu ūdeni? Labi, tas būtu. Tas būtu smieklīgi, bet... Bet... Gan benzīns, gan avotu ūdenis ir kind of weird. Zīvē Džeks tāds iebrauc un benzīna tā kā bēc. Ar ķēkavu, bļē! Sāk pulēt ar kāru. Es domāju, bļēt bišus. Džeks bišus triepos, onars bišus skrop. Kāda bija otrā versija? Kāda bija? Otrais B variants ir acetona. Acetona. Arī weird. Visi ir diezgan... Jā, viņi ir diezgan weird. Tīpaši tāpēc, ka pats mašīnas, tā kā inženieris, līdz deva tur, kur ir manuāls mašīnai, tur bija ierakstīts, ka ieteicams. Tā kā, ja kāds saka, dīvaini nesapiet mani, zvanat viņam. Var telefonu zvan vien? Ko? Tie dajelu augšā. Tā, labi, pietiek. Nu, es arī to visu laiku snīkriem kikoju. Nē, es visu cool. Visu cool. Benzīns, acetons, avotu ūdens vai bišu vasks? Viss tāds kind of weird. Labi. Acetons. Nepareizi. Benzīns. Benzīns? Jā, tev ar lupatiņu jānotir viņu benzīnu, tad pirksts nospēd un nepaliek, tā ka tu lietas atspiries ar roku. Tā kā... Es biju domājis, ka būs kaut kāds, nezinu, vaidspirts vai kaut kāds. Es domāju, bijis vaidspirts ir moši. Nē, viņas tā ir tā benzīns, jā. Jā, benzīns. Nu, viņa ir daļa plastikāta detaļas. Nu, benzīns laim neēd plastikāta. Negaršo viņam. Jo viņš nav viss no tās ņiržvēks un alumīnija, viņam ir dažas priekšā viņa tā frontālā. Tas ir tieši par spīgu izpūs daļu. Bet jā, šoreiz izpaliekam bez chicken. Tā. Kas par nelaimi. Prūsak, tev patīk ceļot? Bišiņ, jā. Esmu ievērojis. Tu bāja paris čīks lidos tās, bet tā jau tev patīk. Kurā no šīm valstīm tu drīkst legāli atrasties uz ielas pliks? A. Lietuva, B. Islande, D. Spānija vai D. Lietuva, Islande, Spānija vai Kanāda? Spānijā es šaubos. Biju neredzēju nevienu pliku. Lietuvā biju. Nebija arī. Vai kas tur vēl bija pēdējie?
Lietuva, Islanda, Spānija vai Kanāda? Ok, es teikšu Islanda. Ja tur augsta, viņam pohoja. Nē, pareizi, tu sāki Spānijā, tad legāli atrasties ielas. No bet. Es ne, droši vien veikaliem ir savādāks policija, ka nevar gluži iet viņu rimī iekšā bez apinēm, bet pa ielas staigā tīk. Tagad tu zini, nākamais būs noteikti pamēģina. Tas ieslēdz šis jautājums. Nu, jū... Labi, pauze bija nākodām. Tādā pēdējā pieviešā mēsī bišiņa. Ok, Ozi. Super secret jautājums tev par prusaku. Par ko bērnībā gribēja kļūt prusaks? A. Tīģermednieku. B. Herpetologu, jeb čūska ekspertu. C. Taksidermistu, jeb tas, kas taisīs bāziņas. Vai D. Ornitologu, tas, kas putins pēd. Oh boy! Jā, man arī tāds what the fuck jau puti smokoja reāli, bet... Nē! For real, Baldons nātris pībēr. Tīģermednieks, čūsku eksperts, taksidermists, jeb izbāziņu taisītājs, jeb ornitologs, putnu eksperts. Lai mīni, skaties sviņu no zmu. Nesauc vēlreiz tos gudros vārdus. Tīģermednieks, čūsku eksperts, izbāziņu izgatavotājs vai putnu eksperts? Nu, kaut kas vien trešais, vien ceturtais. Jo, kaut kas par to. Es jūtu, ka kaut kas tur ir. Tā, kā bija trešam? Kā izskaidrīt trešo vēlreiz? Taksidermists, tas, kas izbāž dzīvniekus. Un ceturtais? Ceturtais ir ornitologs, tas, kas paļījis putniem ar binokli pierakstījis. Ceturtais paļu bomba, tas viņam ir savu binokli virsū. Viņa paļīs tas putis vēl projām. Zemākā levelā. Nepareizi, un vislielākā afikā, bet par to, ka viņš gribēja kļūt par čūsku ekspertu, jeb herpetologu. Man cilvēkums arī tik patīk. Snakas! Es pat nesnakasos par herpetologu. Jā, man nācās atrast išmaudz, es gribēju kļūt par čūsku ekspertu. Jā, tāds jau what the fuck, es meklēju savus čūsku ekspertu. Jā, es gribēju meklēt dinozauru kaulus, bet tad saprakties vairāk gribu. Es gribēju arī arheologu būt. Dinozauru kaulu. Tas jūs salielījis, tikko krēkoja apjautājums. Vai arī es gribēju lidot kosmosā, bet tad es sapratu, ka tas nekad nenotiks. Pagaidi, moši, visi tās Teslas attīstīs. Nevar tā. Tā, prusaka, tev mīļākais Pokemons ir Koffings. Es to zinu for a fact. Bet kā oriģināli taisījās, nu kāds bija oriģinālis, tā kā Koffinga nosaukums, kā viņi gribēja nosaukt? Atlanta, Chicago, NY, tas tā kā New York saīsinājums, vai Jersey. Ar ko, Koffingu? Koffing, jā. Viņam vārds varēja būt Atlanta, A variants, B, Chicago, C, NY, vai D, New Jersey. York, tīp. Paļbom New York, New Yorkā visu dūmo visu zielām. Ding, ding, ding! Tas ir patiešām tas bija iemesls. Tā ir tā, ka lielā smoga reāli. Vai, kur ir Koffings? Ok, tā. Oži, tev patīk Jordan Kedas. Es tā nojaušu. Man liekas, tev patīk viņas. Kas netīšām izdarīja tāpat kā Ozis. Jā, viņa tāda šķīdra, bet nesatraucaties. Jūs jau tālu tikuši. Kāds balsams? Mācīšu. Jā. No mercy. Kas iedvesmoja Air Jordan 11, 11 dizainu? A. Zāles pļāvējs. B. Jaktas. C. Skrituju slidas. Vai D. Gladiatoru zandels. Zāles pļāvē. Es esmu daudz skatījies to filmu atkārtot par... Jā, to es jau no galas, bet tur pa viņām nerunāju. Par autoru, šo apalu autoru. Un es tad mēģinu atcerēties, kur viņš kaut kur runāja par to, kā viņš veidoja viens to modelu. Jā, es pat atradu aptuveni bildi to lietu, kā viņi izskatās. Vēlreiz mums atgādinās. A. Zāles pļāvējs. B. Jaktas. C. Skrituju slidas. Vai D. Gladiatoru zandels. Nu, viņš bija tomēr tāds bišiņa dizainers, bija, kā saka, bišiņa mākslinieks un bišiņa sportists. Tad es domāju, tas tēlēn kaut vizualizācija varētu būt numur divi jaktas, es nezinu, kaut kas. Nepareiz, viņš ir dizainēts pēc zāles pļāvē. Un bija pat pielikt bildi zāles. Smoke weed every day! Es nezinu, ko viņš pīpē, bet nu jau izpīpē viņš pareizi. Bija pat nolikt bildi to kēdu un zāles pļāvē. Un bišķi piepamta ir... Viepastiem zāles pļāvē, sorry for real? Jā, jā. Nē, viņš bija ļoti kaut kādā, zinām, mērā,
30 vai 40 gadu tās gangsteru tā kā apavus atgādina, kur velk virsū to nu, maliņu pāri, kas ir tā kā spīdīgi. Bet tas Čāls pēc Bahils izskatās. Nu, kind of. Kind no, redzi, un tagad Bahili noliec un zāles pļāvēja. Connection jau mērķīgi jūt. Jūt? Jā, nu, es kāciņā, brei, iepīst. Bet redzies, es tev tik daudz vairs nepareizs jautājums atbildies, kad es diezgan leģitāju. Jā, veči, jūs man sākat pietēt, jums vajag reāli running. Jā, uzreiz pēc viņas ir jāvalst virsū, tad jau sākās. Tā, Prusa, ka tu spēlē, tad tu datorspēles daudz, nu zini, ka tev īpaši... Es spēlēju Playsi. Ne tikai. Šādās Sony. Tu taču Nintendo fans mums ir. Jā, bet... Shoutout Panasonic! Panasonic! Viemi teļuki! Shout Sony! Ņem trīs, grib divs, dabūt trīs! Tā. Datorspēles. Videospēles Legend of Zelda galvenā varoņa Link prototips ir A. Peter Spence, B. Runcis Zābakos, C. Mazā Nāriņa vai D. Buratino. Pirmais. Peter Spence. Ding, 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 ding. Oh, man! Tu biji fēr, šis ir kind of easy, jo viņi ģērbjās līdzīgi. Go, go, un viņi burtiski izskatās vienādi. Jā. Yeah. It's your birthday! Ok, širo es arī neatceros pārāk lielu excitement savā sirsniņā. Es gribu širo, lai tur uzēdu. Nu, uzpilnīt man šito arī bišu. Laiks rādīt. Cietīsim kopā. Es tev ļaušu nākamo uzpilnīt, tu uzminēsi. O, nē, es būšu dzīvotājs. Ā, bet man mums iepriekš mama raise no pusī. Nē, so far ok, bet nu... Nu, jūs savu... Sāka sākās ar nākošo. Jums tu losing streaks bišķīt ieslēdzās. Nu, saskandījam. Tad par veselību. Priekā, brāli. Jom, jom, jom. Čikam. Ņem, ņem. Tā. Paga, šau tu ieskrējies, kam tur, kur vajag. Paga, paga, paga. Šitā jau ir tosolīgā. Oži. Tosolīgā. Tosolīgā. Gasolīnā. Es nevaru beigt to Westain metāt. Šajā šķiķis ir apbeņa. Oži, pirmā rapa dziesma, kas iekļūk Billboard Top 100 pirmajā vietā bija A. MC Hammer, You Can't Touch This, B. Dr. Dre and Snoop Dogg Still Dre, C. Vanilla Ice, Ice Ice Baby vai D. Biggie Smalls Juicy. Es domāju, ka tas notikās jau 80, nevis 90, līdz ar to Juicy atkrīt un vēl viena bija no 90, kura tur? Ir MC Hammers, Dr. Dre vai Vanilla Ice. Okay. Es domāju, Dr. Dre un Juicy atkrīt. Next episode un Juicy, jā? Nu, mums paliek MC Hammers un Vanilla Ice. Es tā domāju, tās atkrīt, jo man liekas, kad... Nu jā, pa gadi jāreķi. Man jūtot labi, viņš vienīgais ar turtriku dziesmu, viņam neaizgādās šķiet, kā vajag, bet... Es kas bija pirmais. Es domāju, vai no MC Hammers, MC Hammer, can touch this thing. Es biju cerējis, ka varbūt tas ir The Rapper's Delight, vai arī tas ir, nu, Sugar Hill Gang. Tā ir pirmā hip-hop dziesma, bet viņa ne Billboardam viņa tālu bija. Pēc tam bija, kas ir rītīgi uzsprāk, bija Grand Master Flash ar to savietu. Jā, bet arī uz Billboard viņa pirmajā vietā netika. Jā. Es domāju, vai nu superīgais tiem taštis, vai nu vēl superīgākais jāsaka. Jā, tu zini, jo labāk dziesma, jo laukstāk Billboardā viņa tiek. Viņas abas divas ir labas. Tie pants, man. Pants un hairstyle, viss. Pants un hairstyle, big moment, cebriši hip-hop. Bet tas ir hippity, hoppity, floppity, dopity. Labi, ātrāk iznāca Vanilla Ice mums nekā Kent Taxis, ja tā nemaldos. Es teiktu, ka Vanilla Ice. Ding, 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 ice, ice, baby, yes! Viņš bija pats pirmais un visi rap spēli bija baigi mad par to, ka White Boys pirmais tika līdz tajā pirmajam. Pirmajam. Šo mēs arī nebija apmierāni. Nē, jūs, dē. Dabūja ekspresija pa balkonu pakarinātājs. Bet Vanilla Ice, tur citu intervijā, ko teica, ka viņi nepārkarināja pāri, bet viņi piestūma pie tā balkona lika izvēlēties, vai viņš grib kārt. Man ir no Furries and Shorties vēl tāda nozīmīta, tieši viņi izdevas to nozīmīt, kur viņi šugnēja pāri. Jē. Liek, šugnēt lietas mierā, Vanilla Ice vispār šautot šugnēt un cietumā, beidzot viņš dabūja, kā viņam vajag. Nevajag. Ok, this is kind of hard, zip, šitas ir, šito neaizdomu. Šitā jau ir beņa, manuprāt. Dēk man beņa, šautās lēsīt. Nu, nemīgs. Galvenais nemīgs, atceries. Nē, Kas mums nākamais ir?
Nesākat tagad reāli bitch out, jums vajadzēs atbildēt un atbildēt pareizi. Spaiļu bazēs bija vieglāk par šo. Es domāju, ka daudz bija vēlreiz. Pāļu bazēra cits stories. Vienu pēc otru, man liekas. Labi. Krīvēns atmanu pāļu bazēs, kad piedzirpēs. Tā. Tā, Brusa. Nu. Paprasīsim tev vēl par dīvainajiem likumiem apkārt Amerikai. Dienvidu Dakotas štatā ir aizliegts aizmigt. Kur? Uz ielas, B, siera rūpnīcā, C, tēva klēpī vai D, sabiedriskajā transportā. Es saku sabiedriskais transports, jo pārējais viss makes zero fucking sense. Ja tu kāds pārējais makes sense, tad, brēd, dzīvi domāju. Ja tu kādreiz esi Dienvidu Dakotas štatā. Tev liekas, ka es esmu bijis Dienvidu. Tagad tu būsi. Atceries to, ka tu nedrīkst aizmigt siera rūpnīcā. What the fuck? Jā, ir aizliegt aizmigt siera rūpnīcā. Es savos čūs kādas kolboja zābakos turējies, neatceries. Liec mierā siera, siera rūpnīca. Jā, tas ir real shit reāli pārbaudīt. Ok, Amerika dara Ameriku, brē. I'm not surprised. Ok. Oh, fuck. Loži, atkal es tev par tiem zīmolim piekasīšos. Tā tev tāpēdi, vai tu nošmuļīgi kaut kā? Nu, es jau tur tā bišķiņa. Kur asaras? Es laikam tiešām bišķiņa laikam pamāc uzliku, jo es diezgan lečiti jūtos. Nu, re, varbūt nav tik traki, kā visiem liekas. Tā. Jūs pirmais, jā, pareiz, tas bija part of plan. Ok. Kurš no šiem sporta zīmoliem ir visvecākais? A. Puma, B. Nike, C. Adidas vai D. Vans? Puma, Nike, Adidas vai Vans? Puma, Adidas, jā, es zinu, kad jau, kad Nike tikai radās, Adidas jau bija liels tajā brīdī, Adidas jau bija diezgan huge. Viņš bija stipri priekšā Nike'am tajā brīdī Amerikā. Vispār worldwide sales. Tas bija 60 to beigām, 70 sākums. Un tad mums vēl ir Puma un... Puma un Vans. Vans. Vans kaut kā arī 60, cik es atceros. Man, kad viņi nebija tik ātri. Ja būtu, viens no tiem būtu Converse, nebūtu nekādas problēmas. Bet, nav. Man arī no viens no divas ir. Ko tu? Man arī domāju par vienu no diviem. Tev būtu jāzinot, ta fuck. Kur jūs esat atstājuši? Ir Puma, Nike, Adidas vai Vans? Pirmais vai pēdējais. Tomēr liekas kind of weird, ka Puma. Bet es zinu, kad... Davai, es teikšu Adidas. Nepareizi. Tā Puma, to Puma vajadzēja ņemt. Puma ir gadu vecāk. Un vispār es risarčoju šito. New Balance vispār 1906. gada. Diemžēl baigi šobrīd nav papiņa, jā, bet viņi ir reāli pāris 100 gadiem. Tagad jau visi gan ir 15. Tā, back to you, Prusaks. Jā. Kurus Kelloggs Nils Armstrongs ēd uz mēnesi? A. Cornflakes, B. Honey Smacks, C. Frosties vai D. Coco Pops. Šito es sēžu pārāk daudz metā. Internetā, bet es nezinu šito. Es viņš šito tev vajadzētu darīt. Es neesmu that side of YouTube vienkārši. Tas nav YouTube. Šitādi info tu uzzini tikai tad, ka tu esi steps, sēdi 4 no rīta. YouTube! Arsmu sēdi! Šito izdomāju, tīks šautāts tiks. Tā tiks ir, es arī... Kellogg Vācijā. Labai! Labai! Ok, vēlreiz nosauc. Cornflakes, Honey Smacks. Frosties vai Coco? Es teikšu Frosties, man mīļākie Frosties, to paļu bam Frosties. Neprest, sāk, man liekas, Frosties tobrī vēl pat nebija īsti popin. Pirmie, Cornflakes. 64. gads, jē. Nu ko, nu, čepam, mums te vēl notiek cīņa par to da bomu. Jūs, man liekas, speciāli tagad zaudēt. Es dodu vēl iespēju vienkārši, lai viņš šādi pirmais, jā. Ok, es tagad dzingāju, man tie jau sajaukt jautājumi, jo es mēģinu spēlēt tā, lai jums būtu sarežģīti. Tā, Ozi, kāpēc Air Jordan jaunie Apple modeļi tiek izlaisti sestdienās? Lai cilvēki nenokavētu A. skolu, B. darbu, C. baznīcu vai D. treniņus. Wow. Tam ir... Kurš no iemesliem ir objektīvs? No. Nē, tam ir reason official, jā. Jo es zinu, ka viņi vienā nāk sestdienās ārā. Jā, bet tam ir reason, kāpēc. Tēvzemē Amerikā. Bet kāpēc, nu, uz baznīcu sestdienās iet, iet uz skolas sestdienās neiet, neiet. Es vai svētdien tīzāk baznīcās iet. Baznīca atkrīt, skola atkrīt, darbs sestdienās jau arī, kā ne, kas bija ceturtais? Treniņi. Treniņi. Ir skolas, skola, darbs, baznīca ir treniņi. Darbs sestdienās kind of jā un kind of nē. Jāskatās tieši, kas sestdienās nav. Kas nav, jau vienkārši. Bet es saprotu, ka sestdienās nav skola. Sestdienās kā nevajadz būt baznīca, ne? Baznīca svētdienās. Jā? Yeah? Yeah. Baznīca svētdienās. Es nevaru. No, es teiktu. No. Baznīca Rīgā, viss kaut kur baznīca ir. Wow, tu neesi repers, astrādi. Es mani. Ok. Motherfuck. Skola atkrīt, baznīca atkrīt, sanāk darbs vai treniņš.
skrīt no dārza. Man beidzot pārgāja tā mērķis tikai tagad. Zinā, nu davai es teikšu tomēr dārzs. Nepareizi. Pareizi atbildi skola, jo pārāk daudz skolēnu sāk kempot uz ielām, lai dabūtu tās skaitas jā un kavēja skolu, tāpēc viņš sāk laist sestdienās. Tāpēc sākās Ruffles un visas kempošana beidās. Jā, un tad visu tāpēc ir boti, bre. Jo, nē! Tā. Tev man ir jautājums, Stef? Man tev ir jautājums. Nu, dod. Man ir vēl vismaz pāris, jo es gribu, lai jūs kāds vinnēt, nu? Tā, pruseks. Cik ilgi īsts pruseks var izdzīvot bez galvas? Bļēt, man šitas jāzina, man šitas jautājums. Nu, tu esi pruseks, tev būtu jāzina. Es zinu. Tu zini? Tu zini? Es zinu. No, es esmu zinu. A, minūti, B, stundu, C, dienu vai D, nedēļu. Dienu man tā liekas, vai ne? Bļaļ, es nelupoju. Nē, es atceros, ka man šitas man tika izbļauts, ka es arī biju pilnīgā pālī kaut kur anmo. Oh, es zināju, ka nu tikai vistas var, tīpa, bez galvas hujā arī tur. Bet cik ilgi? Vistas var ļoti neilgi. Jā, exactly. Nu, bet diena arī nav maz bez, ja baļņi, iedomājies, tu staigā par Rīgu, bļaļ, dienu veseli bez galvas. Es esmu tādās nav bijis. Tev ir tā superpower. Ok, tad es teikšu nedēļ, lai ir over the top. Ding, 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 ding. Un jā. Iemesls tam ir tāds, ka prusakam, prusaks neelpur galvu, viņam ir caurumu ķermenī priekš tam. Oh, šī galva, viņš var jau lieliski skatīties. Es esmu skatījies mikroskopā uz prusaku bruņām, jo viņam ir tā kā Loki armors. Tā kā Batmanam Dark Knightā, kad uzreiz. Kāds ir muzrakstu aizmugrē uz muguru? Viņa pattern dažādākie. Tā, pados man. Ja kāds tās... taisās, tev taisīja tripe vai nešaujot, viņam galvā nav jēga. Nu, ja viņš nedēļ var dzīvot, tad viņš šito iznauks. Jā. Jā. Nu, kā būs. Nu, būs nedēļ bez galvas. Es pat uztaisīšu mini pauzītes, gribu redzēt reakciju. Nu, ko tu tur ēlu? Nu, tāpēc, ka es negribu ieberzēt pēc tam jeb baļņi, kā tu man pats teici, bļa. Pasaka, ko mēs būs, ko tu tā dari. Tā mērķi te būs asars, nevis mērķi. Nu, tu tur bad boy. Oh boy, graduate. Mama raised no bitch, though. Nu, mama raised no bitch. Mama raised no bitch. Vai, graduate. Mērķi būs! Mērķi būs! Kamēr viņš mokā, goes back to you, tev ir īpašas, tā kā, man liekas, connections ar zīmulu Nike. Zīmuls Nike ir nosaukts par vodu kam? A. Zviedru atlētam, B. Vācu rakstniekam, C. Britu karu vadonim vai D. Grieķu uzvaras dievietē. Ding, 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 ding! Un tas svuš, starp citu, es vēl ātrumu un spēku simbols pats. Bet jā, pareizi. Tagad tu skaties uz viņu un attiecīgi pēc tā mēģini pilināt šito. Mērķis būs! Nu, zin kā, fuck it. Uzpilni, man nav bišķi cietīšu jums kopā. Bet tu bišķi tā kā pilini, tā kā tu sev pilinātu. Ai, bā! Oh, jā. Oh, redzēt, tā ir vēl tā. Es tā nepilnēju, es bišķi mazāk tā pilnēju. Ok. Pasaka, tagad mērķi būs. Mērķi būs! Skaļāk. Mērķi būs. Pagriezies par kameru. Ding, ding. Nē, tas nav daudz, bet nu piedodies. Nē, tas ir ļoti proper šitai. Jā. Viņš tur bišķi aizvēlēt. Man šitas uzacis bišķi dažreiz uzacīm pieskāros, un man sāka deklēnāt. Jā, tiek, kroči tiekās otrā pusē. Šīmē. Let's go. Jo. Jā, nav pusī šit. Mēs, man ir pirmo reizi, man liekas tā, ka mēs visi esam tikus uz the bomb. Es pīs. Bļā. Smiegi man pazudu. Pārdom, dīdzi. Man tā teikt, ka man jāsaņo mēli. Vēl tik dības priekšā. Jā, Roland. Jā, bēl. Es jau pažāvoju. Jā, jā. Nu, man pēc tā iepriekšējā, man tagad chill vēl. Nu, šī jau šeit daudz neliekat. Noreik, daudz neliekat, jā. Jā, bēl. Ikdienā lietojiet, labāk domājat, ka jūs lietojat, bet labāk nelietojat. Listen to the man. Tā. Nu, prusak dzīves? Es jau nedēļ bez galvas, ne? Asariņa attack. Mom raised no bitch, bro. Tas āliņš arī galīgi nepalīdz tev. Vai vēl viens, tu palīdzi. Vai Chris? Es hujēju, bro. Nu, prusak. Man tā uzas vairāk, es varu nekārši parīt. Tev tur tam Tesla. Man gāzes kambaris to nevēlk jau. Tā jau man nevajag bišķi vēl viečulēt. Šī ir tā kā iepis kāds trīs bonkits.
Nē, bija aprēķināts, ka tas, kas ir šitai mērcē iekšā pēc tās Kovils augstuma, ir tas pats, kas vājāko pipargāzi iepūs savu mutē. Tā kā... Tas tā atcīst dabūt pipareņu. Nākamais kāds jūs izauk baloniņu, jūs nemīšat. Jūs man liekas, ka dabūt pipareņu, ja balā nav tik trākā šī galā. Es to nezinu. Es dabūju, es esmu maunājis. Tā indierā ēst. Bet tas ir stil netik nepatīkami. Bet tā kā šī džekā es vien tā nenomēju. Dāļu visi iebā. Rīvēn, es tuvojos tev. Ogi. Brūzak, kur ir dzimis Elons Masks? Itālijā, B, Dienvidāfrikā, C, Francijā vai D, Ukrainā? Dienvidāfrikā. Kā tu zini? Ko es zinu? Twitter, svecīt. Man šis... Kāds stūka, brā? Bagas tu iedošu mērķi. Šis tik slikti, brā. Pēc tā iedopi Brūzak mērķi. Brūzak neviena bez brīlēm tik iedu neviens savu redzēju zīstrībā. Jā, čista. Viņš man liekas ārtas dzīvokli, bet viņš jau... Es tev arī first time un Brūzak uz brīlēm so long, brā. Too much sauce. Nē, tu nepazīsti, tu nepazīsti. Nē, izvarāties to. Ļoti nav fakti, Waterfestā es biju viss. Jā, tieši tā, mēs bričkām. Bet es tev ietu vecaši tādā te outfitā veikalā kaut kur, jā? Viņš tiem diemā, kas esmu pa gūfiju, brē, uzlēdzi brīls, o, Brūzaks, brē! Šitādi klubā neielaist. Jebūt, nē. Te plovā pats savu konci netikt šitādi. Pīst to lohu pēc Brūzaka mērcīti. Manajā garšīgā. Mērķis plēš, Brūzaka mērķis apūs, baby step mērķis. O, šī būt. To es neesmu ēdis, pērcēt, testē. Un jā. Viņš viss kopā, kas savijās. Dod, dozim jautājumu, lai viņš ar dabūtu pagaršot. Jā. Es jau pagaršoju, viņš. Prūsaka mērķi? Nē, prūsaka nē. Tu vēl da bomba. Es teicu, ka bomba ir zonā. Jā, tās ir kļūst viņš garšīgā. Man liekas, tagad pēc tā bombas vispār viss liekas drausmīgi. Drausmīgi viss? Paldies, prūsaka. Nu, man stil nav atgājis. Nu, es jums prasti par epiem, viss kaut ko paprasīsim. Man tādu personīgo jautājumu. Kā sauc pirmo New Wave albumu? A šajā pusē, B noķer vilni, C jaunais vilns vai D Komodo? Vai divi vai trīs? Ok, noķer vilni vai jaunais vilns? Tur baigi skeči, jo viens ir mikstēps. Ko es tev jāzinu? Tur ir mans lielākais gabals iekšā, brā. Actually nav, tu pats to sapsi. Tur ir mans lielākais gabals. Noķer vilni vai jaunais vilns? Nav. Tā. Tavēs esi mixtēpā. New Wave un jaunais vilns būtu kind of weird. Tipā grupa, grupa New Wave izdod albumu jaunais vilns. Okay. Bet grupa New Wave izdod albumu noķer vilni, kas ir bišķi no tā kā loģiskāk. Tas būtu loģiskāk. Bet zini kā, jūs tajā brīdī nu bijāt uz tauskā? Jā. Kā tu kā, zini, bro? Loģiku tu nevajadzētu visam tā kā nu būt. Jā. Tu ir up connection. Okay. Bļā, es negribu nofailot, iedomājies. Droši vari, pasies Prūsaks tikko nofēloja. Nepareiz, jaunais vilns. Noķer vilns mūsu pirmā mikstēja, nosaujums, kur ir sports. Es arī sapisos, es tev sapisos postu, tikko netīšām piedod. Jā. Šis vēl Prūsaka. Gruč. Prūsaka, man... Jebal. Tu patīk, tas ir rockstar lifestyles. Jā. Kurš no šiem mūziķiem nav 27 klubā? Tie, kas nezin, kas ir 27 klubs, tas ir tie rockeri, kas atstiep kājas tajā laikā. A. Jimmys Hendrix, B. Janis Joplin, C. Freddies Mercury vai D. Kurts Cobains. Vēlreiz. Jimmys Hendrix, Janis Joplin, Freddies Mercury vai Kurts Cobains. Freddies Mercury. Ding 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 Knowledge! Knowledge. Do it chup. O, tu pagarsos. Es mani pēdējā. Viņš noskrēja. Es tev varu iedot vēl question, kur tu vari riskēt. Ā, riskēt? Tev jāiet Prūsaka mērķi, tī davai. Davai, jā, es riskēju. Davai. Davai. Tā, Ozi, no kā Michael Jordanam ir paniskas bailes? No Prūsakiem. A, kukaiņiem, B, ūdens, C, suņiem vai D, augstu. Viņam ir actual fobija, tā kā strēja rapši. Kukaiņi, ūdens, suņi vai augstums? Nu labi, sēdēt skaits, ka nē. Ja viņš tāda air catcho, ka nav tas pa mīstiņam vairāk. Kukaiņi, suņi un kas bija cēlēt? Ūdens. Kukaiņi, ūdens un suņi. Jā, kur baigās redzēt promo, kur ir čūdni kaldi. No suņiem garš bija. Ui, jau, šī ir arī kļūda, vai ne, Stēp? Nav, manajā, nu, tev nav manis baila. Nu, tavai ir pēc The Bombs, what the fuck, do I know? Manajā ir asāk tavējo, jā. Tā, pagaidu, okei.
Kukaiņi, ūdens, suņi vai augstums? Augstums. No augstuma mēs atkartamies, paliek kukaiņi, ūdens, suņi. Kukaiņi, ūdens, suņi. Man šarās kruskam jāsēt. Bet labi. Es domāju, ka vai nu ūdens, vai nu suņi. Ok, tad mēs no kukaiņiem teikam vai nē, tad ūdens vai suņi? Vai suņi. Nepareizi viņam no ūdens bail, tāpēc viņš met bumbas. Neko ēdēna, kur nav redzēts ūdens nekad. Nu jā, viņš ir baudēt air catching. Nu ko? The winner takes it all! Tas nozīmē, tev jāpēc tagad visu pa vienam visu. Kā Prūsas teica, Fredijs, kā viņš teica? Galvenais ir nemīļš. Merkurijs vai kaut kāds tur bija Merkurijs. Fredijs Merkurijs. Fredijs Merkurijs. Fredijs Džeskas nav 27 gadus. Tā več, šī bija ļoti pilna spriedis, ļoti pilna azarta spēle. Tagad jūs paliekat? Kāds grib paprovēt? Kādu mērķi? Man ir... Es pilnīgi nostādu, nevaru godīgi. Nē, mēs nevaram celties kameru tur. Es neredzat? Kroč, dodat rokas. Pilnījās. 3, 2, 1 un... Mērce būs! Trešajā epizodē uzvarētājs ir Prusoks! Ar nelielu pārcēm, bet Prusoks! Jā, būs mērķi būs! Bang! Es ceru, ka viņš rīt būs dzīves, man viņa vajagal dzīvi. Tu izvēries no daudz problēmām rīt. Tā mērķi līdz, jo mērķi to lai! Gang! Paldies, puiši! Paldies, viņš! Ozvols! Ozvols, Džek! Jauns apums, drīzumā! Mēs to izdarījām. Tiekās YouTube-os. Spied like, share un visu pārējo. Es ceru, ka rīt visu būs dzīvi. Gang! Škiri!